Jau vairākus gadus Daugavpilī pastāv jauka tradīcija rīkot Ziemassvētku noformējumu konkursu, kurā var piedalīties ik viens iedzīvotājs un organizācija, kas ar centību un izdomu rada mūsu pilsētā svētku noskaņu. Šogad dekors aicina veidot pasakaino Ziemassvētku tematikā. Pieteikumu iesniegšana jau ir sākusies un turpināsies līdz 29. decembrim. Svētku noformējumu var veidot logiem, skatlogiem, fasādēm un piegulošajām teritorijām. Pieteikumi tiks vērtēti vairākās grupās – izglītības iestādes, pakalpojumu sniedzēji, viesnīcas, restorāni, kafejnīcas, veikali, vēl viena grupa ir rūpniecības uzņēmumi. Pieteikumi tiks pieņemti arī no privātpersonām. Šobrīd aktīvākās ir pilsētas izglītības iestādes, bet es aicinu arī pakalpojumu un tirdzniecības un finanšu pakalpojumu uzņēmējus, rūpniecības uzņēmumus, arī privātās personas iesniegt iesniegumus Daugavpils mājaslapā. Daugavpils.lv var atrast pieteikumu veidlapu. Pieteicējs var būt ne tikai autors dekoru veidotājs, bet arī mūsu pilsētas ciemiņš, vai arī kaimiņš. Un liels lūgums nenoņemt noformējumu līdz 15. janvārim. Aizpildīta pieteikuma veidlapa jāiesniedz Daugavpils pilsētas domas informācijas birojā vai Daugavpils pilsētu plānošanas un būvniecības departamentā. To var izdarīt arī elektroniski iesūtot uz e-pastu. Konkursu uzvarētājus sagaida balvas. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.